Kuo? Kāpēc? Kā? Kad? Cik ilgi? Kam? Kā tu jūties? Man viss ir kārtībā. Esmu nedaudz nomākts. Esmu nedaudz nomākta. Kāda bija tava diena? Tā bija laba. Aizņemta. Kas noticis? Es nejūtos labi. Nekas. Man viss ir kārtībā. Vai vari man palīdzēt? Protams. Protams. Es šobrīd nevaru. Vai tu esi precējies? Vai tu esi precējusies? Es esmu brīvs. Es esmu brīva. Jā, es esmu. Esmu šķīries. Esmu šķīrusies. Esmu saderinājies. Esmu saderinājusies. Vai tev ir bērni? Man ir divi bērni. Kas tev patīk? Man patīk lasīt grāmatas. Cik liels tas ir? Cik liela tā ir? Kā tas bija? Tas nebija tik grūti. Tas bija normāli. Ko tu darīji? Man gāja labi. Kur tu aizgāji? Vai mēs jau esam tur? Gandrīz klāt. Vēl ne. Kāds ir tavs svars? Kāds ir tavs garums? Hobiji. Ko tu dari brīvajā laikā? Vai tev ir kāds hobijs? Cik ilgi tev ir šis hobijs? Jā, mans hobijs ir makšķerēšana, mūzikas klausīšanās, filmu skatīšanās. Spēļu spēlēšana. Ceļošana. Dziedāšana. Lasīšana. Televizora skatīšanās. Sports. Gatavošana. Gleznošana. Ko tu dari šonedēļ? Es eju uz filmām. Uz kādu filmu tu dosies?